Mūsu producents jau sen sapņoja par mazu mājiņu, kurā varētu netraucēti strādāt, bet tā kā viņš bija ļoti taupīgs, vajadzēja izdomāt labāko un arī lētāko risinājumu. Producents jau bija noskatījis jūras konteineru, jo tieši tādā mājiņā, kas celta no konteineriem, mēs bijām viesojušies. Un tad mums sāka rakstīt cilvēki, ka tas ir kaitīgi, nekomfortabli un veselībai bīstami. Vai tu gribētu teikt, ka es arī esmu savu veidu konteinerā? Paskatieties, vienā pusē stiklojums, divās pusēs trīs pusēs betona sienas, grīda arī betona, ieejas durvis. Ar ko šī telpa jūsu prāt atšķiras no konteinera? Jūs gribēsiet man teikt, varbūt, ka betona siena laiž cauri gaisu, nu nelaidīs tādā ātrumā. Arī mitrumu viņa tādā ātrumā neuzsūc un neatdod. Tādēļ es gribētu teikt, man likās šī doma gauži saprātīga un civilizēta, nesliktāka par citām. Tur bija arī norādes uz to, nu kā tad viņam visi kakti būs slapi, siena tecēs. Bet viņš taču ļoti godīgi izstāstīja, ka tas konteiners no ārpuses ir nosiltināts. Viņam no ārpuses ir siltumizolācijas čaula. Bet, protams, tāpat kā jebkurā citā būvē, viņam ir nepieciešama ventilācija. Ja viņam bija tur kamīns, tad viņam noteikti ir nepieciešama arī gaisa pieplūde, un tā tad ir noteikti risinājumi, kas ļauj arī ārā gaisam ieplūst. Skatītājs strīdās un lauž šķēpus par to, kādās mājās ir tad, nu, pats labākais klimats. Koka mājās, betona. To, es gribētu teikt, tā absolūti nevar atbildēt, tāpat kā līdzīgi pie daktera, ka jūs aiziesiet. Ja? Nu, nebūs jums tāds vienas universālas zāles pret visām kaitēm. Koka māja, jā, tā var radīt ļoti omulīgi patīkamu vidi, ar iespēju izlīdzināt arī gaisa mitrumu, jo šī konstrukcija daļai drusiņi uzņem ūdeni, ūdens tvaikus un var to kal arī atdot. Tāpat laikā viņi var uzbūvēt tā, ka, ja tas koks griezīsies, atvērsies šķirbas, sienas būs tik elpojošas, ja, kad sēžot uz podiņus, varbūt atvainojos tualetē pūtīs vējš. Ja? Bet ir jāievēro divas pamatlietas. Ir jārēķinās, ka tai telpā būs cilvēks, un cilvēks tātad izdala mitrumu, un tad ir jārēķinās, ka nevajadzētu veidoties situāciju, kad pirmkārt mums nav skābekļa daudzums pietiekams, ko elpot, tas nozīmē, gaiss ir jāpievad un jāizvad. Un otrs, veidojas arī mitrums, un tad jākontrolē, lai tas gaisa relatīvais mitrums nu, nelīstu pāri 70%. Ko dara būvnieki? Gaisa mitrināšana, klusu pačukstēšu jums, ir diezgan dārgs prieks. Tad viņi, pat mūsdienīgās jaunās mājās, ko izdara? Šo te gaisa mitrināšanas sistēmu ietaupa. Tad atnāk cilvēku uz darbu, uz biroju, un pēkšņi viņam visa muta izkalpus, viņam grūti elpot, viņam jāmeklē minerālūdens vai cits, kaut kāds mitruma avots, sāk acu šīs te ļotādas izkalst un niezēt un gribas visu laiku berzēt. Kas pa stāstu? Gaiss ļoti savs. Šeit jāatgriežas pie vecā stāsta par elpojušām sienām. Sienām gaisa caurlaidības aspektā nav jābūt elpojušiem. Un lūdzu atnāciet kāds mani pārliecinot, ka viņiem jābūt ar tādiem caurumiem, vai spraugām, vai šķirbām, lai caur viņiem plūstu gaiss iekšā un ārā nekontrolēt. Priekš tām ir ventilācija.